Var vienkārši izstāstīt man kā potenciālam vēlētājam. Memory voter tiek savurpaļots miljardiem reižu, precīzi 10,65 × 3/4 pakāpē. Jā, ziniet, kas tas ir? Nē, es nezinu. Kvintiljards, jā. Kā tas ir kvintiljards? Tas aparāts, ar ko var izdarīt tādas mega darbības kosmiskas? To ir izstrādājuši Vācijas un Šveices zinātnieki. Kā viņu sauc? Viņu sauc par ūdens struktūrēšanas jeb aktivēšanas iekārtu. Kam viņa Ženēvas patents? Ženēvas inovācijas izstādē iegūst zelta medaļu. Patents? Ražotājiem. Kā sauc ražotāju? Es neatceros tagad, kā viņu sauc, mēs 10 gadus atpakaļ. Vēl viens jautājums, te tālāk jūs aprakstat to nu, visu to procesu, kas ar to superūdeni notiek, un viņš izdzēš, nu viņš viss ar frekvencēm notiek, bet izdzēš nelabvēlīgās ūdens frekvences. Te jau man no publikas nāk jau palīgā cilvēkiem šī raidījuma. Cik, nosauciet, kas ir ūdens frekvences? Kādas eksistē ūdenim frekvences? Te nav runa par vispār eksistē frekvences kā tāda. Nē, bet akurāt ūdenim? Frekvences pa mūziku mēs nerunājam. Mēs neadalam ūdeni, nav atdalīta ūdens frekvences no citas frekvences. Frekvences kādas man šitai ūdenī tagad ir? Nu, kā, kurš ātums ir švibrē noteiktās frekvences? Nelabvēlīgās kādas frekvences ir? Kad Jāni, garās, jūs dzirdējāt, ko saka Dainis, jebkurš ātoms vibrē noteikti. Es nevienu par to, es tikai gribu saprast, kādas nelabvēlīgās frekvences izdzēš memory water ūdeni. Tur vajag zinām apziņas līmeni sasniegt, tad varēs to saprast. Bet tiem, kas varbūt skatīsies ar apziņas līmeni, es no malas, es neesmu. Varbūt jāuznēs atsevišķi reidījums par memory water. Varbūt. Bet kaut kā labāk par Rīgas domu. Simkumu eksperimentu, kas pierāda, kad ūdenī mainās īpašības. Ūdens ir ļoti labi, patiešām viņš reaģē uz dažādiem, nu, ārējiem, kā saka, apstākļiem un ieraksta to.